Krievu režisors Sergejs Zemļanskis ar Gogoļa lugām strādājis jau iepriekš Maskavas Jermolovas teātrī, iestudējot autoru izrādi Revidents. Jautājot par to, kādēļ režisora iestudētās izrādes ir bez vārdiem, viņš atbild, ka pasaulē tāpat ir pietiekoši daudz vārdu, bet mums jāiemācās sajust ar kustību un emocijām. Režisors stāsta, ka galvenā sižeta līnija atbilst Gogoļa darbam, taču ir arī neliels atkāps, kur palīdzējusi fantāzija. Viņaprāt, bez vārdiem vieglāk ir iestudēt tieši komēdiju. Man liekas, ka viss ir pietiekami sarežģīti, bet tieši aktierim ir sarežģītāk pārslēgties no traģēdijas uz komēdiju, jo tajā ir vairāk nokrāsu un tā prasa lielāku meistarību. Traģēdija arī nav viegla. Tur tomēr ir jāmirst parasti kādam, ne? Bet komēdijā ir tāda pirmreizīguma sajūtas laika jātur iekšā, jo citādi tad nav tā te un tagad tā sajūta. Izrādes precības galvenā varona Agafja Tihonovna nolēmusi precēties, tomēr īsti pārliecības viņai nav. Tādēļ talkānāk savedēja fjokli, piedāvājot uzreiz 5 preciniekus. Lai gan galvenās lomas atveidotāja Ilze Trukšana režisora Zemļanska strādā pirmo reizi, viņa atzīst, ka tā viennozīmīgi būs vērtīga pieredze. Runājot par Agafjas tēlu, Ilze uzskata, ka viņa ir kā mūsdienu sieviete. Sieviete. Nu, nekas tur savādāks nav. Viņa grib mīlēt, viņa grib, lai viņu mīl. Varbūt tas izskatās no malas smieklīgi, bet patiesībā arī tagad es nonāku pie secinājuma. Nē, tas izskatās reāli, tā kā dzīve varbūt tas arī izskatās tādos apstākļos. Zināms, ka Sergejs Zemļanskis iestudējumi ir vērienīgi un krāšņi, un šis noteikti nebūs izņēmums. Bet kurš no preciniekiem būs Agafjas īstais vīrietis un vai tiešām aprecēties var tik viegli, uzzināsim rīt pirmizrādes laikā. Elīna Grumana, Elvis Puķēvicis, TV Kurzeme.